Re, viss ēters ir te! Brīvdienās Latvijā pastiprinājās karstums, joprojām spēkā oranžā līmeņa brīdinājums lielās Tveicas dēļ un dzeltenā līmeņa brīdinājums Kurzemes un Zemgales mežos paaugstinātas ugunsbīstamības dēļ. Vai arī šondai turpināsies gan karstums, gan sausums? Turpmākajās minūtēs to mēs runāsim ar kolēģi Tomu Brici. Labrīt vēlreiz. Labrīt. Jā, nu, tas brīdis ir pienācis, ka tāds plašāks nedēļas ietvars ieskats no tavas puses. Kāds tad ir gaidāms laiks šonedēļ? Vai būs kādas līdzības ar aizvadīto nedēļu? Kaut kas jauns klāt? Es teiktu, ka līdzības ar šodienu, nu, jaunākās prognozes vēl šorīt jaunākie aprēķini rāda, ka vismaz līdz sestdienai, bez izmaiņām, pēcpusdienās 27-32 grādi, naktīs 16-21 grāds, pārsvarā sausa un saulains laiks, bet jau šodien būs jūtams, ka ir mitrāks un sutīgāks nekā tas bija pagājušā nedēļā. Līdz ar to pēcpusdienās izteiktāk, bet arī citās dienas daļās arī atsevišķās naktīs veidosies lokāli gubumākoņi, kas var atnest nu, tiešām lokālu, ļoti nelielu teritoriju aptverošu lietu, bet tur, kur trāpīs, tas, protams, var būt stiprs, bet kopumā sausums turpināsies tā, ka karsta nedēļa. Nu, izskatās, ka svētdiena negaisi varētu būt plašāk un temperatūra tad lēnām kritīs, lai, bet varbūt tas varētu pat pavilkties līdz nākamajai pirmdienai. Tā, ka var teikt, visa nedēļa karsta, sutīga, tveicīga, tādēļ noteikti jāņem vērā visiem tiem, kuriem karstums ir grūti panesams. Jo, protams, ka viena daļa priecājas par to, ka vasaras noslēgums ir ar ļoti vasarīgu laiku, bet ir gan daudz cilvēkam tas nepatīk. Tādēļ jāņem vērā, ka nu, karstuma vilnim esot ilgstošam, veselības problēmas var parādīties nu, daudz intensīvāk, jo tad, kad karstums nāk uz vienu, divām dienām, tad, protams, ir tas pārdzīvojums labāk. Un, lai arī naktis šobrīd par gandrīz 3 stundām garāks nekā vasaras saulgriežu laikā, it kā iespēja, protams, atdzesēt mājokļus ir mazlietiņ labāk, bet, ja salīdzinu ar pagājušo nedēļu, kad naktis bija dzestras, nu, šonedēļ, nē, kā jau teicu, pagājusī naktis ar 20 grādiem Rīgā, Mērsragā un tropiskās naktis šonedēļ būs arī citos Latvijas reģionos, tā ka, nu, tiešām ļoti sutīgi. Karstums, protams, neizbēgam nozīmē arī sausumu un par mežu, par ugunsbīstamību mežos mēs jau arī pieminējām Eiropā. Nu, tur diezgan traki tie skati, protams, ko mēs redzam arī ziņās, kad stāstam, vai pie mums tā situācija mežos un ugunsbīstamība arī ir tik nopietna kā citās Eiropas valstīs? Tā noteikti nav tik nopietna un arī šogad nav tik plaši mežu ugunsgrēki, kā tas kādās karstākās iepriekšējās vasarās. Kaut kur jāpieklāvē pie kādas koka virsmas. Tas tagad gan pavisam noteikti, jo, protams, ka to kritisko momentu un brīdi gandrīz nemanot mēs vienā brīdī varam sasniegt. Šobrīd Kurzem un Zemgale ir izteikti sausākiem mežiem, bet ņemot vērā, ka visa nedēļa būs pārsvarā bez nokrišņiem tie lokālie lieta neko daudz nelīdzēs. Protams, ka sausums turpināsies, bet gaiss ir mitrāks nekā tas bija pagājušā nedēļā, līdz ar to kopumā iztvaikošana ir mazliet lēnāka. Es jau iepriekš rādīju to satelīta attēlus no Lielbritānijas, tagad mēs varētu apskatīties vēlreiz, kā tur izskatījās pagājušā gadā vasarā un kā šogad. Nu, tas skats, protams, ka tā ir pārkaltusi zeme, izdeguši zālieni. Ja mēs skatāmies uz Latviju, tas skats īstenībā ir diezgan līdzīgs, bet iemesli, kādēļ pie mums Zemgalē izskatās tās līdzīgi ir citas, ceru, mēs tagad varēsim apskatīt satelīta attēlu no Latvijas. Šis ir šobrīd, kad redzams Zemgale, Kurzeme arī diezgan dzeltena, tas ir šajās brīvdienās un 24. maijas vasaras sākums bija pilnīgi zaļš, bet atšķirība pie mums tie ir nokultie labības lauki, kas ir dzelteni. Lielbritānijā, nu es paskatījos viņu statistiku, visā Lielbritānijā 20% zemju ir aram zemes. Nu, tas, ko mēs redzam satelīta attēlā, nav 20%. Tur ir gandrīz visa Anglija ir dzeltenīgā krāsā un tie tiešām ir izdegušie zālāji un tur nav runas par nokultiem labības laukiem. Un kā jau es teicu arī iepriekš, ka mums parādīsies tās lokālās lietusgāzes, bet šajā sausumā Briti uztaisīja eksperimentu, tūlīt arī redzēsim, kas notiek, kad lietus līst uz tādas normāli mitras augsnes, uz tādas mazlietiņa mitras augsnes un pavisam sausas augsnes. Mitrā augsnē ūdens iesūcas burtiski uzreiz nu, tādā normālā pēc karstuma vilnīša mazliet lēnāk, bet sausā, nu, faktiski tā nodegusī zāle un cieti sakaltusī virskārta augsnes ūdenim neļauj it nemaz iesūkties un tad parasti rodas tās problēmas, kas ir pilsētās, kur ir noasfaltētas ielas, ka uzgāžot lietu un viss uzreiz aplūst zemākās vietas. Līdzīga situācija notiek arī laukos, ka ūdens uzreiz aizplūst, aizsata grāvjos, upēs, ezeros un apkārtējai videi tā, nu, tas mitrums īsti netiek. Un tā problēma būs arī Latvijā šonadēļ, ka tās īslēcīgās lietusgāzes nekādu tādu lielu labumu nedos.
Bet vēl pašā noslēgumā es gribēju par aizvadītajām brīvdienām. Bija meteoru lietus Latvijas debesīs, bet abās naktīs uz sestdienu un svētdienu bija arī vēl citas dīvainas parādības. Es sākumā saņemot video materiālus, šogad es atpazinu uzreiz, bet naktī uz sestdienu bija, es gan video šeit nerādīšu, jo tie ir tik nesaprotami, ka tur tiešām nevarēja saprast, kas tas ir, bet tātad tie ir tie Starlink satelīti, kurus nogādā kosmosā, lai visā pasaulē būtu ātrgaits internets, bet kas notika naktī uz sestdienu, nebija šī satelīta rinda, bet ilgi, vairākas minūtes, ļoti spoža bumba debesīs. Un tieši virs Baltijas reģiona šie satelīti tika nogādāti ar kārtējo raķeti kosmosā, un ir viena fāze, kad tā izstaro uz ilgu laiku lielu gaisu, un pirms nogādā satelītus orbītā. Un cilvēki bija, protams, satraukušies, jo daudz izmantoja silto laikumu brīvdienas, lai dotos skatīties krītošās zvaigznes un pamanīja arī šo. Un tas bija redzams gan Igaunijā, gan Somijā, un sākotnēji es pats arī devos skatīties zvaigznes, bet es nesagaidīju pulksteni divus, kad bija šī parādība redzama. Un cilvēki bija tiešām manām satraukti, bet beigās, pakonsultējoties ar astronomiem reģionu, tad tap arī skaidrs. Un šie kadri ir uzņemti naktī uz svētdienu, nākamajā naktī, kad satelīti jau bija palaisti un rindiņā gāja pāri Latvijas debesīm. Arī turpmākajās naktīs, un tie faktiski tagad gan arī visu laiku šie Starlink satelīti ir redzami, bet mūsu debesīs, bet tie vairs neiet tik ciešā rindiņā. Tad, kad tie sāk darbu, nevis tikko palaisti, tie ir tādi izretojušies, un tad vienā rindā ik pa dažām minūtēm pa vienam šķērso debes. Tā ka cilvēki, lai nesatrauktos... Nekādi NLO tie nav? NLO, tie ir zināmi lidojoši objekti. Tie ir satelīti, kas nodrošina internetu. Un starp citu, Starlinks arī Ukrainā šobrīd kara apstākļos ir ļoti, ļoti svarīgs komunikācijas.